Sāksim ministra kabineta sēdi. Tātad Slims ir ekonomikas ministrs. Reizniecas kundzei vajadzētu būt līdz kaut kādam laikam. Un komandējumā ir Uldis Augulis. Bergmaņa kungs aizstāja par darba kārtību. Pirmais no A sadaļas 1.4. Neliels pārpratums bija radies, viņš ir atlikts uz vienu nedēļu. Tālāk 1.13 pārvietots uz B sadaļu, ar to mēs sāksim par patentu valdi. Tāda man ir par citām A sadaļām nav. Laikam nekādi pagaidām. Es iziešu cauri savam, tad piezīmēsiet. B sadaļa par informatīvie ziņojumi 2.1 par mazo un vidējo komersantu mikrokreditēšanas programmas izpildes rezultātiem, kā saskaņot finanses ministriju uz A sadaļu lūdzu. Nu, par 2.2 man būs jautājumi, bet lai viņš pagaidām ir. 2.3. 2.2, kāpēc, es teicu, ir jautājumi finanses ministri. Pašvaldības savienība atsūtījusi vēstu ar lūgumu atlikt, bet ir piedāvājums protokola lēmumā fiksēt viņu prasības, un es labprāt padiskutēt, vai ir vērts to darīt. 2.3, informatīvo ziņojumu par muitas ieviešanas elektroniskās mēs uz A sadaļu. Tālāk no trešā sadaļas 3.1 vakardien jau nolēma uz A sadaļu. Tālākais jautājums 6.2 un 6.3 atlikt par no slēgtajiem jautājumiem. Un tad ir piedāvājums 6.4, kas ir dats, bet cīks tehnisks precizitātes uz A sadaļu. Nav iebildumu, mēs izskatījām, ja? Nav. Un 6.5 arī uz, un 6.6 arī uz A sadaļu, jo tās ir nofiksēts. Rasneča kungam nav iebildumu? Nav. Tad vēl tālāk ministriem lūdzu. Gerhard kungs. Jā, paldies, mēs prezidenta kungs. Man būtu priešlikums arī 2.4. Viņš ir skatīts un atbalstīts ministra kabineta komitejā. Diskusija jau ir bijusi arī A sadaļā skatīt. Tur precizē protokola lēmumu. Ir precizēts. Ir precizēts, jā. Ja? Nav iebildumu. Labi, paldies. Un ārlietu ministrs. Šoreiz gan ekonomikas ministra vietā 4.3, kas ir Eiropas Savienības pozīcija, mums būtu priekšlikums iekļaut tā sadaļā. Nav iebildumu. Nav. Lūdzu aizsardzības tagad. Man arī kā satiksmes ministram ir logums jautājumu 4.2 uz A sadaļu, jo tur viss ir saskaņots par mūsu pozīciju. Tā ir pozīcija. Jā. Nav iebildumu. Nav. Paldies, zemkopības. Paldies, premjeri, es aicinātu kolēģus punktu 3.2 atbildes projekts Saeimas ilgspējīgās attīstības komisijai ar visiem saskaņots un ekonomikas ministrijas tu vakardienas labojumi ir iestrādāti. Paprecizēt, ja? Viņi ir iestrādāti iekšā, ja? Ir tā, ja? Jā, ir tā. Apstiprinājums, ja? Jā. Labi, paldies. Un es, protams, piedāvātu arī punktu 2.5 informatīvo ziņojumu par akciju sabiedrības Latvijas valsts mēs dāvināšanu, ja kolēģiem jo, nav kāda speciāla interese par šo. Jo mēs saskaņojām sporta padomē. Ne, mēs piedāvāju premjeru. Jā, piekrišanu. Jā, nav, es zinu to, ka tas jā, ir saskaņots nav. Viss, tāpēc es piedāvāju. Ir ministriem nav iebildumu? Nav. Nav. Paldies, kolēģi. Paldies. Jums kas? Nav vairāk nekādu par darba kārtību, tātad mēs apstiprinām. Sākam iet
darba kārtības jautājumiem sauri. Tātad uz B sadaļu pārvietota. Par A sadaļu kādi jautājumi kopumā ar pārvietotājiem? Jautājumi nav, iebildumi nav, apstiprinām. Ejam tālāk. No A sadaļas pārvietotais uz B jautājums 1.13. Rīkojuma projekts par patentu valdes 2017. Gada budžeta apstiprināšanu. Vakardien bija lūgums iedot vairāk informācijas. Lūdzu. Jā, paldies ierosinātājiem iedot vairāk informācijas, jo tiešām tā ir lieta, kas varētu arī izskanēt skaļāk un informēt sabiedrību. Tātad patentu valde ir pašfinansējoša iestāde, un protams, neviena centa tajā no budžeta neiet. Tik, cik viņi ieņēmumos saņem, tik arī ir, un šogad ieņēmumu daļa viņiem ir pildījusies ar uzviju par 600 tūkstošiem eiro, un šis rīkojums ir, šis rīkojuma projekts būtībā ir aicinājums lūgums pārcelt uz nākamā budžeta finansējumu šo pašu ieņēmumu daļu, kas tiks izmantot trīs galvenajiem mērķiem. Tātad ir informatīvā kampaņa, tāda sabiedrības informēšana, plus arī tiesas, prokuratūras, policijas informēšana par šo ļoti specifisko nozari. Otrs, protams, kas sen jau nav izdarīts mājasdarbs, tas ir jauna, moderna patentu elektroniskā informācijas sistēmas izveide. Un trešais, protams, ir ekspertiem atbilstoši atalgojumu noteikšana, kur, diemžēl, patentu valdē 25% personāla mainība. Un līdz šim šie eksperti ir bijuši pa valsts līdzekļiem sagatavoti un aizgājuši uz privāto sektoru. Tātad mēs gribam noturēt arī šos ekspertus šajā ļoti nozīmīgajā vietā, darba vietā. Saskaņots ar Finanšu ministriju, ar Ekonomikas ministriju, un šī bija informācija tātad plašāk jau. Jā, paldies, izmantojot arī gadījumus atbalstu, protams, arī šo lēmumu, un gribu teikt, ka šī ir viena no mūsu institūcijām, par ko, nu, gadās dzirdēt labus vārdus daudz, kas ir nav. Un tā kā paldies arī par darbu, ko patentu valde, lai tikai saglabātu līdzinējo līmeni. Ministriem ir jautājumi, iebildumu arī nav, apstiprinām rīkojumu. Paldies. Sadaļa informatīvie ziņojumi. Tātad 2.2. informatīvais ziņojums par priekšlikumiem, lai samazinātu zaudējumus iznomājot publiskās personu mantu. Finanses ministra vēl nebija, es informēju, ka pašvaldības savienība ir atsūtījusi lūgumu atcelt, bet mēs runājām ar valsts kancelē par to, tas ir iespējams precizēt, ierakstīt protokolu lēmumā, jo jūsu iebildumu un vēlēšanās atlikt ir saistīta ar konkrētām lietām, ko tālāk ministra kabineta noteikumos, kas tiks arī apspriests un kopā diskutēts, tāpēc vai ir vērts nobremzēt pašu informatīvo ziņojumu, ja tās lietas, par ko pašvaldības šaubās, tiks runātas, aprunātas, tiks ierakstītas MK noteikumos, un tur varēs izvērst diskusiju, bet lūdzu, finanses ministri. Es sākas, tad papildinās, jā. Konceptuālais ziņojums ir sagatavots kopā ar Tieslietu ministriju. Tur ir izklāstīta detalizēta situācija attiecībā uz šobrīd spēkā esošo normatīvo aktu regulējumu, kas nenodrošina iznomātājiem tiesisku iespēju izvairīties no situācijas, kad nomnieks dažkārt negodprātīgi izmanto publiskai personai piederošo nekustamo īpašumu, jo bez attiecīga tiesas sprieduma nekustamā īpašuma īpašnieks nevar pārņemt šo īpašumu savā faktiskā valdījumā un strīda periodā gūt iespējamo labumu no īpašuma, kā arī par īpašumu stāvokļa saglabāšanu rūpēties. Ir gadījumi, kad nomnieks to apzinoties mēdz ne tikai
labprātīgi nenodot iznomātājiem nomas objektu, bet arī izmantot to saimnieciskās darbības veikšanai, peļņas gūšanai, dažkārt arī nodod to apakšnomā, gūst pats no tā ienākums, bet nenorēķinās par nomu un saņemtajiem pakalpojumiem ar īpašnieku, tādējādi arī nodrot zaudējumus iznomātājiem. Un informatīvajā ziņojumā attiecībā uz problēmas risināšanu ir sniegts izklāsts par Finanšu ministrijas ietvertiem grozījumiem, MK noteikuma projektā, kas ir grozījuma ministra kabineta 10. gada jūnija noteikumos 5515, noteikuma par publiskas personas mantas iznomāšanas kārtību, nomas maksas noteikšanas metodiku un nomas līguma tipveidu nosacījumiem. Šie grozījumi ir izsludināti šī gada 29. septembra valsts sekretāra sanāksmē. Ir izklāsts arī par saistību tiesību pastiprināšanas līdzekļiem nomas līguma nosacījumiem un arī tieslietu ministrijas viedoklis attiecībā uz civilu procesu likumā un civilu likumā noteikto, kā arī tiek sniegti priekšlikumi minētā noteikuma projekta papildināšanai. Kaut ko gribat papildināt vai viss ir? Pašvaldības savienība ir iesaistīta šo 515. Noteikumu izstrādāšanā, līdz ar to viņu viedoklis noteikti tiek ņemts vērā. Un tāpat gribēju teikt, ka pārējie ir vairāk līguma nosacījumi, kas neparedz citu normatīvu aktu grozījumus. Jā, jo es varbūt izbīnīts, ja pašvaldības savienības vai protests būtu pret ideju kā tāda. Man šeit viss ir ļoti pareizi, kā tas tiek konkrētā izpausmē, to jau MK noteikumu noteiks. Domāju, ka pie tā arī paliekam mums vajag precizēt valsts kancelē. Mums vienīgi vajadzētu varbūt protokola lēmumā paredzēt uzdevumu Finanšu ministrijā, lai šie priekšlikumi nepazūd, jo tie noteikuma projekts, kas ir izsludināts 29. septembrī, viņā vēl nav iekļaut tā redakcija, par ko šodien lēmj, un līdz ar to tad mums būtu priekšlikums papildināt attiecīgi to projektu. Papildinām protokola lēmumu un informatīvo ziņojumu pieņemam. Paldies, iebildumu nav. Pieņemts. Ejam tālāk. Jautājuma bloks, kas sāks no 2.6. informatīvais ziņojums, kurā gan jāprecizē otrais punkts, jo tas paredz uzdevumus pēc tam apstiprināt nākamos visus 2.7, 2.8, 2.9, 2.10 un 2.11 saistītas ar veselības sfēru, bet sākam ar 2.6 informatīvais ziņojums par elektronisko darba nespējas lapu un recepšu ieviešanas īstenošanas rezultātiem. Lūdzu, veselības ministre. Paldies, jā, tas, man liekas, ir ļoti sarežģīts process, kas ir gājis ar e-veselību un tā funkcionalitāte, kas šobrīd ir sasniegta, ir salīdzinoši laba, bet, protams, ir vēl diezgan daudz problēmas, pie kā strādāt, un daļas lūkšu valsts sekretāru tā kā ziņot par gaidu. Tātad sagatavoties informatīvais ziņojums pār elektronisko darba nespējas lapu un recepšu ieviešanas iztenošanas uzraudzību, ir informācija par līdz šim paveikto gan informēšanā, gan arī attiecīgi sagatavošanas procesa, lai novērstu iespējamas riskus pār ierobežotu iespēju saņemt darba nespējas lapas no 1. decembra, kā šobrīd paredz tiesiskais regulējums un ārstniecības iestādēm dotu pietiekošu laika, lai apgūtu darbu ar veselības informācijas sistēmu un piedāvā pagarināt pārējais periodu līdz 2017. gada 30. jūnijam, kura laika e-darba nespējas lapu un e-recepšu izrakstīšana ārstniecības iestādēm ir brīvprātīga. Šobrīd ir uzsāktā ārstniecības iestāžu aptauja pār gatavību veselības sistēmas lietošanai. Ir turpināts sarunas pār ārstniecības iestāžu lokālo informācijas sistēmu integrāciju ar e-veselības sistēmu. Un ir plānots veidot darba grupu, kas vispusīgi pārskatītu un analizētu normatīvo regulējumu attiecībos pacientu datu drošību saistībā ar veselības informācijas sistēmas darbību. Tā skaita ņemot vērā Eiropas Savienības valstu pieredzi, kura aicināti pārstāvi no tieslietam, labklājībam, datu valsts inspekcijas
tiesības sargā ārstu un farmaceitu profesionālajiem asociācijiem. Tiek turpināts iepirkums informatīvai kampaņai par veselības ieviešanu un izstrādāti un izplatīti informatīvie materiāli paredzēts decembri uzsākt elektronisku izplatīšanu un drukāta formā. Piekrītam par otrā punkta svitrošanu, jo faktiski protokola lēmuma otrā punktā paredzētais ir izpildīts ar nākamiem punktiem šodienas darba kārtībā, kur ir attiecīgi atsevišķi tiesību aktu projekti, par kuriem ziņosim atsevišķi. Paldies. Pirms debatēm, jā, Latvijas ģimenes ārsta asociācijas ir pretenzijas vēstules saņemtas. Nesaprotu vai par termiņiem, vai par sistēmu kopumā, bet lūdzu vārdu Veitas kundze, ja? Un tad būs ministra jautājumi. Labdien, augsti godātais premjers un cienījamie ministri. Mēs, protams, aizsūtījām vēstuli par visu sistēmu, lai informētu, kā notiek šis process ar e-veselību, bet šodien es tikai gribētu pieskarties saistībā ar likumdošanas maiņu, ko mums piedāvā. Tātad vispirms es gribu teikt par ziņojumu, kas jums tiek nodots. Gribu pateikt to, ka šis ziņojums nav par pilotu projektu, tā kā tas bija pirms gada prasīts no ministra kabineta puses, kad veikt e-darba nespējas labs pilotu projektu un izvērtējumu ziņojumā sniegt. Tas ir viens līdz ar to, tas tādā skatījumā arī vajadzētu ņemt šo te ziņojumu vērā. Otrs, es gribu teikt, kad ar asociāciju nav bijusi vienošanās par termiņu 1. jūliju 2017. Gadu, un šis termiņš netika apspriests publiski. Nākošais, runājot par receptēm izmaiņām 175. Noteikumos, kur atkal ir ielikts termiņš 1. jūlijas 2017. Gads, asociācija ņemot vērā to pieredzi gada laikā, kad netika tehniski uzlabojumi sistēmā veikti, ne arī tiesiski pārskatīti dokumenti un veikti labojumi saistībā ar pacientu aizsardzību, datu aizsardzību. Mēs saprotam, ka 1. jūlijas tas termiņš nav reāls, līdz ar to mēs lūdzam nelikt šo termiņu, kad gatavi būtu veikt e-receptes kompensējamo medikamentu ievadi. Bet tajā vietā ielikt mūsu priekšlikums ir par parastajām receptēm, ielikt punktu, kur aizstāvot pacienta tiesības, kad pacientam sniedzot nepieciešams informatīvā piekrišana, lai ievadītu parastās receptes e-sistēmā, jo mēs ģimenes ārsti sastopamies ar šādu te situāciju, kad pacients mums tīri pieņemšanā prasa, vai šī parastā recepte būs, un ja pēc ministra kabineta noteikumiem būs jāievada visas receptes elektroniski, bet pacients saka, ka viņš to nevēlās, tad lai mums ir šī te aizsardzība būtu, un mēs varam pacientam pateikt, jā, mēs jums vadam, jūs esat informēts par to, ja jūs to nevēlaties, tad mēs arī nevadam. Es pareizi sapratu, ka jūs pat neapspiežat termiņu kā tādu, vienkārši vadīt jūsu priekšlikums ir, ka recepts ir tikai tad, ja pacients to grib un vispār tā? Runa ir par parastajām receptēm, ne par kompensējumām. Kompensējumām mēs esam gatavi vadīt sistēmā, kad sistēma būs tam gatava. Skaidrs. Nākošiem noteikumiem, kam es gribētu pievērst, tas ir par darba nespējas lapām. Atkal šeit ir ielikts punkts 1. jūlijas termiņš. Mēs tomēr lūdzam termiņu izslēgt, jo redzot no savas pieredzes, nebūs gatava sistēma 1. jūlijā sākt ievadīt visiem obligāti darba nespējas lapas. Un tādēļ mēs lūdzam 134. Noteikumiem termiņa vietā ierakstīt tos soļus, kas būtu jāveic,
lai tiešām sistēmu sakārtotu. Tas ir vispirms normatīvos aktus saistībā ar pacienta tiesību un datu aizsardzību. Pēc tam esam gatavi veikt pilotu projektu, kā valsts kontrole noteica, tas ir vismaz pusgads. Pēc tam labot kļūdas, izvērtēt un dot vērtējumu šim te, šai te sistēmai. Un ja viņa darbojās, mēs visi gatavi esam pieslēgties e-veselībai un sākt ar darba nespējas lapu. Pēc tam pakāpeniski, ja produkts ir labs, sistēma darbojas, tāpat tās daram ar e-recepti un pārējiem, no pārējiem produktiem, kas ir nepieciešams tur izrakstī, dokumenti medicīniski un tam līdzīgi. Paldies! Paldies! Man gan liekas, ka, ja neieliek termiņus, tad parasti vispār nekas nenotiek, bet var jau pēc tam viņus atcelt, ja gadījumā ir kādas, kaut kas konstatēts, bet nevis vispār sevi. Ja mēs tā taisītu visus mūsu rīcības plānus bez termiņiem, vispār, nu labi, bet veselības ministrī klausīšos jūsu atbildes. Tad attiecībā uz parasto recepšu izrakstīšanu mūsu piedāvājums ir, ka var izrakstīt gan papīra, gan elektroniskajā veidā. Attiecībā uz kompensējamajām zālēm, tās, kur ir īpašas receptes, mūsu piedāvājums ir uzlikt šo te termiņu 1. jūlijs, kas būtu zāles, kurus iegādes izdevumus pacientam daļī vai pilnībā kompensē no valsts budžeta līdzekļiem, ir pienākums izrakstīt veselības informācijas sistēma. Mūsu viedoklis attiecība uz termiņa uzlikšanu ir tāds, ka ir nepieciešams noteikt šo termiņu, un mūsu piedāvājums ir 1. jūlijas no gada vidus. Bet par parastām receptēm jau tad jums viedokli tā kā sakrīt bezmaz, viņas nav obligātas. Jā, lūdzu, Rērkungs. Tā tad, ja ir parastā recepte, tas nozīmē, ka neievada elektroniski vai ievada elektroniski un iedod parasto recepti. Tātad es no ģimenes ārstiem es nesapratu, tātad jūs prasat pasliktināt pacientu stāvokli un ļaut izrakstīt arī papīra formātā, turpināt izrakstīt, bet šīs receptes dublēsies elektroniski vai nedublēsies? Ne. Kā tiks nodrošināt uzskaita tad? Man pat nav argumentu, ko pateikt. Vienkārši iedomājieties, ka nākamais ārsts, kas ārstēs vai cits speciālists, viņš neko neredzēs. Ja? Tātad viņu, tātad šī sistēma vispār, nu, jā. Jā, lūdzu. Labdien, augsti, godājumais ministrs prezidenta kungs un cienījamie ministri. Solvita Olsena, zināta advokāta konsultē Latvijas ģimenes ārstu asociācija. Šobrīd esošā tā tiesiskais regulējums e-veselībai būtiski apdraud satversmē noteikto tiesību un Eiropas cilvēktiesību konvencijā noteikto tiesību aizsardzību. Ir pagājis gads, kopš mēs tikāmies ar iepriekšējās valdības ministriem šeit, šajā pašā zālē. Valdība lika veselības ministrijai sakārtot pacientu tiesību aizsardzības jautājumu. Gads ir pagājis, izdarīts faktiski. Tiesību jautājumos nav nekas, ir klāt nākuši tiesību sargādzinums Saeimas veselības apakškomisijas lēmums par to, ka šāds pienākums ir jāizdara. Un tāpēc šie šobrīd iesniegtie grozījumi, ņemot vērā, ka viņi reāli paredz vēl lielāku tiesību aizkārumu nekā iepriekšējie grozījumi, jo šeit nāk klāt pacientu reģistri, kuri ies iekšā veselības sistēmā. Tad ministru kabinets reāli apdraud, jā, ar lēmumu pieņemšanu satversmē noteikto tiesību aizsardzību. Un tāpēc, protams, asociācija aicina ministru kabinetu uzdot par pienākumu, kā teica ministrijai, sasaukt šo darba grupu, jeb cik vajadzīgas darba grupas, izstrādāt likumam un satversmē atbilstošus grozījumus, tos pieņemt, jo tikai tad, kad būs pieņemti tiesību akti, tehniski sistēmā varēs tehniskās lietas sakārtot atbilstoši tiesību aktiem, jo šobrīd tā situācija bija tāda, ka tehniskie cilvēki uzbūvēja sistēmu, neskatoties, kādas ir tiesības noteiktas. Un šī pretruna ir jānovērš loģiskā kārtībā. Runājot par receptēm,
Un šis nav tikai Latvijas ģimenes ārstu asociācijas viedoklis, ir arī citu ārstu asociācijas viedoklis. Varbūt ministriem nav bijusi tāda situācija, bet pacientam ir tiesības izvēlēties, kāda informācija, kuram ārstam ir pieejama. Ikvienā valstī pacientam ir tiesības, datu aizsardzības tiesības paredz pat svītrot datus. Visās, tajā skaitā Dānijā. Igaunijā, Dānijā, visās. Ja datu aizsardzības tiesības un pacienta tiesības paredz to, ka pacients izvēlās kādu informāciju, kuram ārstam atklāt, tas nav pacienta pienākums. Un ja pacients, piemēram, es konkrēti arī tikko biju uzaicināts uz Latvijas ārstu psihoterapeitu asociāciju, viņi pacienti ir sen reāli pateikuši, dakteri, ja kaut kas no manas informācijas tajā skaitā to vispār, ka es nāku pie jums kā pie psihoterapeita, parādīsies publiski, nevis publiski, bet e-veselības sistēmā, es nevarēšu pie jums vairs nākt. Ja šī ir situācija, kas reāli apdraud pacientu ārstēšanu, jo ir ļoti daudz cilvēku, un varbūt šajā zālē viņi tādi nav, bet visdrīzāk, ka ir, kas ir gatavi runāt ar konkrētu ārstu konfidenciāli un ārstēties, bet nevēlās, lai kāds cits šo informāciju redz. Un šīs ir normālas pacienta tiesības, Satversmes tiesa ir skaidri uzrakstīts, kāds tam ir mērķis, tas ir sabiedrības veselības mērķis, un šādā veidā kopš Hipokrāta laikiem, visās valstīs mēs esam nodrošinājuši pacientu ārstēšanu uz sabiedrības veselības interesēs. Kur tad ir starpība? Es jau varu iedomāties tajā brīdī, kad mēs sākām elektronisko saziņu, ja būtu runas Latvijā bijušas par to, ka mums tas aizskar tiesības un ka mēs jāveidoja darba grupu, kas apmēram vēl kaut kādu laiku skatīsies, vai mums pieņem datori vai ne, jo tā informācija ir noslēpums. Igaunijā darbojas e-recepts jau zinām laiku, visā civilizētā pasaulē darbojas viņas. Un mēs taisīsim tagad darba grupas, lai vēl gadus spriest bez termiņiem, kā kaut ko ieviest, jo mēs esam unikāla valsts, vai kā? Es gribēju jums atbildēt. Es tiešām nesaprotu. Man ir tāds pats jautājums, kā jums cienījamies, ministrs prezidenta kungs, jo gadu atpakaļ mēs nolēmām, ka tas ir jāizdara, ir pagājis tieši gads. Asociācija ir uzrakstījis 100 vēstules visām iestādēm, bet darbs nav sekojis. Un cik ilgi vēl mums vajadzēs, lai mēs tiktu līdz tādam visiem pieņemamam rezultātam? Nu, es nevaru pateikt, jo asociācija nav veselības ministrija. Es atvainojos, es arī biju klāt 2015. Gada 1. Decembrī. Šeit Dūklau kungs bija un citi vēl bija. Un atcerās, kā ģimenes ārsta asociācija kliedza pa pacientu sensitīviem datiem Eiropas cilvēku tiesību konvencijas izpratnē. Šī izpratnē ir viennozīmīgi saistoša un Latvija ratificējuši šo dokumentu. Un šī dokumenta būtība, ka pacients un man viens tāds ir. Viņš saka, dakter, manus datus e-platformā neievadīsi ne mūžam, nekādus, jo es nezinu, kas notiks ar drošību, ar maniem datiem. Es nezinu, vai jūs zinat, bet par to ir miruši cilvēki, par šo datu atklāšanu nesaukšu vārdā, kādu uzņēmēju nogalināt. Bet es atvainojos, bet tas ir ļoti svarīgi. Eiropas cilvēku tiesību konvencija paredz, ka pacientiem tiesības izstāties no šīs sistēmas kā tādas. Latvijā tādas nav. Un mēs prasījām pagājuši reizi 1. Decembrī 15. Gadā, ka būs speciāla, Belēviča kungs apsolīja ģimenes ārstiem, ka būs speciāla komisija. Protokolā jūs ierakstījāt 32. Paragrāfā, ka būs pilots par e-darba nespējas lapām ar īpašu uzmanību pievēršot pacientu sensitīviem datiem. Tā ir rakstīts, mēns uz balta. Kad atnāca pie mums NVD uz ģimenes ārsta asociāciju un stāstīja, cik laba ir e-veselība, es teicu tā, kā jūs mūs pārliecināsat, ka dati ir aizsargāti. Mūrmanu un Braško kundze pateica tā, es jums to garantēju. Kad mēs satikāmies vēl pirms mēneša, es vēlreiz jautāju, kādas pārbaudes, kā jūs nodrošināsiet šo, ko jūs prasat no mums, kolēģi. Jūs nezināt, ko valsts prasa ar šo līgumu. Es jums nolasīšu no 700 ģimenes ārstiem, ko jūs prasat no mums. Kādu drošību? Datu apmaiņa produkcijas vidē notiek. Tas nav it kā man, tas ir manam operētājiem. 700 ārstiem Latvijā, ģimenes ārstiem. Ievērot ko? Hypertest transfer protocol secure.
tīmekļa pakalpojumu tehnoloģijas, šifrēts ar vismaz 2048 bitu atslēgas garumu, SH2 algoritmu. Tas ir viens no 14. Datu apmaiņas šifrēšanai izmantot X509. Nākošais atslēga kaut kādu, nesaistīties CRL, 24 stundās atjaunot, ja tas sertifikāts atsaukts, apturēt. To dienestu tad aptur, jā, tad laikam. Data apmaiņas pieslēguma identifikācija atkal šifrē. Tad ir dubults sertifikāts CA, Certificate Authority. Tad ir CRL, ko jāreģistrē. Tad ir speciāls formāts CDHL7, ko paraksta ar X509. Un tad, kad tas viss ir beidzies, tad par šito lietotāja pieslēguma autentifikāciju atbild ārsts. Es prasu, kā es varu atbildēt par šito murgu. Un tad, kad šitas murgs ir uzrakstīts, tad viņš ir izsūtīts visiem Latvijas ārstiem, man 7. novembrī. Un tad es lasu atbildības sadaļu. Un tur ir rakstīts, kolēģi, atbildība dienestam nav. Viņiem ir saistības. Juridiski cilvēks saprot, ja ir saistības, nodrošināt datu drošību, tad ir jābūt atbildībai. A kāda ir atbildība ģimenes ārstam? Iestāde ir atbildīga, apņems atlīdzināt zaudējumus, kas radušies dienestam vai trešajam personam. Šī līguma izpildi iesaistīto, nu, piemēram, mana māsa kolēģi ir trešā persona. Un ja viņi pieļāvus rupas vai vieglas neuzmanības kļūdu un radījus zaudējumus, es sēdzu zaudējumus. Mīļie, es sēdzu no savas kabatas. Punkts 2, 10.2, tas ir viens, divi ir. Tā ir atbildības sadaļa. Es atlīdzinu arī par šifrētāju vīrusu iekļūšanas sistēmā vai kaut kādām datoru kopēšanām. Es atlīdzinu zaudējumus pacientiem dienestam. Un 10.3. kolēģi, dienests neuzņems nekādu atbildību par e-veselības sistēmu uzkrāto veselības datu satura, teiksim, tur prognozes, precizitāti, pamatotību un tā tālāk. Ja, kolēģi, ja šādi ir atbildības sadaļa, šie operētāji, 700 ārsti, es izrakstu jau recepts, izrakstu DNL nosūtījums, es saku tā, nodrošiniet šo CRL Hypertest Security tai sistēmai, ar ko es strādāju. Tad, kad viņi piekļūst portālam, tad jūs paņemat šo atbildību un nodrošiniet. Es ar viņu strādāšu, bet jūs nodrošiniet, kāpēc jūs to rakstat mūsu līgumos. Jūs paši gribat drošību. Pasarg Dievs, mana māsa iekļūs, pasarg Dievs. Bet tad lūdzu, nu, tad dodiet arī mums kaut kādu drošību. Paldies, es no šīs emocionālās runas sapratu divas lietas par to, ka datu drošības aizsardzība, kas tiek garantēta, un mums jādiskutē par šo pārējais periodu. Reirkungs? Jā, dažas lietas tātad par datiem un drošību, tas ir vecais līgums, ko jūs nolasījāt, kas varbūt nebija precīzs. Arī mēs strādājam pie šīm te sistēmām, mums varbūt ir uz pusi mazāk šīs prasības, bet nevienam nevajag zināt. Man nav jāzina visu HPPTL un viss pārējais nav jāzina, ir vienkārši jāstrādā pie šīs darba stacijas. Es domāju, un jūs nolasījāt veco līgumu, ja lasītu tos prasības un kādas te ir sistēmas un drošības un pārējo, tad visi domātu, vai cik ministri ir gudri un forši, visi saprot. Nē, mēs esam lietotāji, mēs šo visu lietojam. Līgums, to, ko jūs nolasījāt vēlreiz atkārtoši, ir vecais. Tātad par datu izņemšanu no slimības lapas. Tātad es ārstējos savā poliklinikā visu mūžu. Man ir tāda bieza mapīte, kuram plānāka mapīte. Tas nozīmē, ka tagad cilvēks var, ja viņu nosūta pie acu ārsta, viņš var lūgt, man lūdzu, izplēsiet 17, 74, 79 lapas pusi. Es negribu, lai mans acu ārsts redz visu lietu. Nav tā. Visu to lielo kluci aiznes, vismaz tajā poliklinikā, kur es esmu. Ja. Līdz ar to šī sistēma nav savādāka, kā ir sistēma, kas ir tagad darbojās, tikai viņa aizvieto papīra sistēmu. Tas ir punkts viens, ko es gribēju teikt, ne, tas ir otrais punkts. Un jautājums par atbildībām, tātad es tagad nesapratu, ja jūsu medmās ievada nepareizes zāles, jūsu praksē un notiek nelaimes gadījums, tas nozīmē, ka jūs par to neatbildat? Paldies cienījumam Rēkuram par jautājumiem. Attiecībā uz līgumu tas nav nekāds vecais līgums. Ārsti ir saņēmuši šādu līgumu un Nacionālais veselības dienas nekādu informāciju par to, ka tas būtu vecs vai kādā citā ziņā
nedarīgs, nav saņēmuši. Tā kā, ja jums ir šāda informācija, tad, protams, tas būtu ļoti labi, ja šādu informāciju tiktu arī ģimenes ārstiem visiem nosūtīt. Un asociācija katrā gadījumā strādā pie līguma noteikumiem, jo, kā dr. Princis pareizi norādīja, ģimenes ārsts kā privāta persona, un šeit, Rēkunis, es gribēju vērst jūs uzmanību, ka valsts kā lietotāji ir viena rakstura publiskās personas, un valstī ir liela resursa, un viņi var atbildēt ļoti plašā apjomā, bet ģimenes ārsts kā privāta persona ar ļoti ierobežotiem resursiem, viņam šī atbildība, kas viņam tiek prasīta, nav samērīga ar to lietu, ko viņš dara. Ja, un tāpēc tas ir pamatots prasījums, ka šiem lietotājiem, ārstiem, kuri valsts vārdā ārstē pacientus un dod ieguldījumu Latvijas ekonomikai, lai cilvēki, veseli cilvēki varētu strādāt, viņiem ir jāsamazina nevajadzīgie slogi, pilnīgi viss. Otra lieta, ka šī jaunā sistēma ir tikpat slikta kā vecā, es domāju, ka tas arguments arī nav pamatots, jo ja mēs ejam uz jaunām sistēmām, mums ir jāpamanā, ka mūsu jaunās sistēmas ir labākas. Nevēlti, mums jau ir kompensācijas izmaksātas pacientiem par nepamatotu datu aizsardzības un pacientu datu aizskārumu, un ja mēs turpināsim, tad mums, ņemot vērā, ka mums Labi. Ir jau tā ciņa iestaigāta, risks ir vēl lielāks. Labi, paldies, runiet par tikai par... Paldies, veselības ministrei vārds. Varbūt vienkārši, ņemot vērā, ka te tiek liktas kopā vairākas lietas vienlaikus. Paldies gan Olsens kundzei, gan Prinčkungam, protams, emocionāli tā uzstāšanās, bet ņemot vērā, ka sistēma tika būvēta uz šobrīd spēkā esošiem ministru kabineta noteikumiem, un tie iebildumi ir par to, ka ministru kabineta noteikumos būtu vajadzīgi grozījumi un būtu jāpārskata dažas ar pacientu datiem saistītas lietas, kam mēs arī piekrītam, bet tas nav šobrīd vēl spēkā esošo sistēmu ir būvēta uz nu, šobrīd spēkā esošajiem ministru kabineta noteikumiem. Otra lieta attiecīgi par to ir, ka sistēmas ietverā ir iespēja pacientam atteikties savus datus publicēt un redzēt to visiem, jo tā vienmēr būs izšķiršanās par to, vai mēs ejam Francijas ceļu tiešām, ka visi savus datus nobloķē un tad pēc vēlēšanās atver, vai esam par to, ka sistēma ir atvērta un pacients pēc vēlēšanās nobloķē, jo sistēmai zūd jēga, ja neatliekamā situācijā jūsu dati patiesībā nav pieejami un ārsts nevar palīdzēt. Un, jo šī sistēma nav domāta tikai ģimenes ārstiem. Mums jāsaka godīgi, ka ģimenes ārsti ir 15% no sistēmas lietotājiem. Mums ir vēl visi speciālisti, ārstniecības iestādes un slimnīcas, kam ir jālieto sistēma, kas ir domāta, lai būtu datu centralizācija, caurskatāmība un normāla pārvaldība. Tā ir tā kā otra lieta. Un tas, ka mēs absolūti noteikti varu piekrist, ņemot vērā, ka pilotu projekta savā būtībā tiešām nav bijis, to varēja izpildīt tikai Nacionālā veselības dienesta telpās. Es piekrīstu tam, ka šis nu, šobrīd to mēs nu, nevaram uzreiz iet ar obligātumu, bet ir jāiet kā brīvprātībai. Bet es vienkārši lūgtu nejaut kopā visas šīs lietas, jo jā, šobrīd ir organizēta darba grupa, lai pārskatītu, kādi varētu būt šie pacientu datu drošības jautājumi, bet arī ir jāsaka, ka Datu valsts inspekcija šo programmu ir akreditējusi un apstiprinājusi, kā droši esam. Paldies! Es tikai parādīšu Reira kungam 9. novembri un manai sievai pienāca pagājušu nedēļu kā kardiologam. Es nodevu parakstītu apzīmogotu no abām pusēm. Tas nav vecus līgumus lūdzu neizsūtīt tādā gadījumā ar caušūtu parakstītu no abām pusēm. Tas ir vienīgais līgums. Līgums ir par pieslēgšanos sistēmai. Līgums ir par pieslēgšanos. Jā, bet arī šis līgums nav parakstāms. Mēs nevaram izmest. Mana kolēģa Zviedrīte saka, izslēdzam to hypertest. To. Es to nevaru, viņa saka. Izslēdzam. Viņai saka, nē, mīlī, tu to nevari. Es iedodu Rēra kungs, māsiņa šobrīd no šī te projekta ir izslēgtas, kolēģi. Viņas ir trešās personas. Paldies par informāciju, es iedodu jau Lapiņu kungam, un mēs nevaram diskutēt bezgalīgi jau 5. Gadu. Lūdzu. Paldies, man prieks jums tikties. Patiesībā godētie kolēģi ir tā, ka tiek uzskatīts, ka ārsti pret IT vai ārsti nesaprot, kas ir dators, vai ārsti negrib lietot kopā sasaistītu sistēmu TML. Mēs gribam tā strādāt. Neticēsiet, es ar rakstu uz datoru un pats saprot, kas ir e-pasts. Nu, grūti bija, bet iemācījos.
Patiesībā mēs saprotam arī, kas ir līgums. Mēs dažreiz saprotam, kas ir moderna datu sistēma. Un tādī mirklī, ka mēs saprotam, ka, un arī man ir draugu paziņas ļoti nozīmīgi IT speciālisti, viņi apgalvo, ka šādu te produktu var radīt par apmēram 100 000 divu mēnešu laikā, bet tādu, kas strādā, tad ir diezgan grūti nesaprast, kāpēc mēs esam iztērējuši 11,5 miljonus. Un mums kādreiz agri vai vēl būs jāapstāst šīm lietām, kāpēc mēs esam mūsu valstī pieļāvuši šādas lietas. Tas pat attiecas Stradiņas slimnīca, kurā būs diezgan sarežģīti mums ielikt iekšā radioloģisko aparatūru, un kas vairāk izskatīsies pēc viesnīcas ar lielu augstu garāžu. Tas pats attieksies arī uz 54 miljoniem, kas tagad tiek izdalīti pašvaldībai, lai it kā mācītu cilvēkiem sabiedrības veselību un patiesībā, kurš viņa apgūs. Un tas pats attiecās uz vakardien mums prezentētiem 1,5 miljoniem, ko Pasaules banka mums apmēram 4. Kursa gudrības mēģināja pasniegt kā milzīgas atklājumus, un nebija lāga pamanījuši, ka šeit nav botnijas līdzes, kad Madona neatrodās blakus limbažiem, veseli citu virkni dažādu lietu, kas patiesībā ir pilnīgi absurdas un stulbas patiesībā. Un tā es arī gribētu teikt, mēs pirmkārt esam par to, lai maksimāli ātri, draudzīgi un forši ieviestu e-veselību. Un tad mēs aizējam pie ministrs, sakam, klausies, ārsts biedrība iedos telpas, lai katrs ārsts varētu atnākt pie mums un lai iepazītos šo tehnoloģiju. Un pie manis ir ne tikai ģimenes ārsts, bet vispārējie. Tad, protams, mūsu sadarbības partneri NVD neatrod nekādīgi iespēju to izpildīt, to, kas notiek, tiek lemts ministrijas kabinetā, ministras kabinetā, un neviens nekādīgi neatrod iespēju mums parādīt kaut ko vairāk kā vienu iesistu vārdu un uzvārdu. Mēs patiesībā šodien jums kopā pērkam kaķi maisā, un pie tam mēs pērkam kaķi, kura nav. Un es vienkārši negribu teikt, mēs ļoti esam gatavi sadarbību, esam gatavi ar mūsu mīļiem ģimenes ārstiem meklēt visdažādākos kompromisus, bet mums kaut kā gribētos, lai no otras puses būtu tas kompromiss. Lai no otras puses ar mums runātu un ļautu mums iepazīties jau sadarbības, jau sagatavošanas procesā, atkal jaunu pilotu projektu, atkal jaunu datumu, tas ir bezgalīgais stāsts, mēs to darām bezgal ilgi. Es domāju, ka ir pietiekami daudz ārsti, kas ir, piemēram, 2 reizes jaunāki par mani, un kas spēj iemācīties sistēmu neticami ātri. Un viņi neviens nav tikuši klāt šai sistēmai, un nekādīgi nevar pateikt, kas ir reālā problēma. Es vēlreiz atkārtoju, es pats biju ļoti ieinteresēts un mēģināju visādi panākt, lai mēs varētu no 1. decembra palaist darbu nespējas lapas, bet mums vienkārši nav tādas opcijas. Mēs tavā kabinetā lūdzām viņiem atnest. Nekas nav noticis, nekādīgi nav iespējas. Pie mani visi kolēģi prasa, kad mēs varēsim to mācīties. Tā kā mums ir vesela virkne problēma tieši, es domāju, ka tas galvenokārt saistīts ar zinām vēsturi. Es tiešām gribētu pasaudzēt pašreizējo ministru, kuru izmisīgi mēģina tikai tādēļ, ka mums bija 2 ministri pa vidu, kas zināja absolūti visu, un kuriem nevajadzēja nekādas citas padomas, kas vienkārši bija 2 mums pēc kārtas cilvēki, kas zināja pilnīgi visu. Nu, Ingrīda arī bija tieši tāda pati pēc būtības. Un tagad mums pa viņu kļūdām jāsniedz kaut kādas atbildes. Es jau patiesību atbalstu, ka mums jāatliek šobrīd, bet es vienkārši gribētu daudz asāku reakciju, un ja nevar piemēram, NVD ar Andas maigām rokām, tad acīm redzot premjeras Stingra Kulaka sitien, nu, tas neko citu vairs neredz iespējas. Nu, es varu tā kā pat pasolīt, ka pieši paliek. Es tikai repliku par gatavību, par EDNL kolēģi. Vienu repliku, tāpēc, ka Caksas kundze to nezina. Mēs testējām EDNL pirms 4 dienām. Likums paredz, ja pacients saslimst nedēļas sākumā, viņš paņem 3 dienas, viņam ir iesnas. Piektdien viņš jūtās vesels, ārsts viņam lapu noslēdz. Sestdien, svētdien ir brīva diena.
Tālāk viņš saslimst pa svētdienu, viņš ir, nezinu, atpūšās, lieto kaut ko. Viņš atnāk pirmdien, ārsts viņam dod jaunu lapu, tās lapas turpinām, jo tā pati diagnoze ir parādījusies. Tā jaunā lapa turpina iepriekšējo, un tās ir 10 dienas, ja tā ir A lapa, bet ja B lapa, tad turpinās B lapa. Bet šīs te svētku dienas neapmaksā. Šāda tehniska opcija šobrīd programmās nav. Mentori nezin, ka likums ir tāds. Viņi to nezin. Jūs saprotat, ja viņi nevar nodrošināt to pusotru mēnesi vai divus, ka lapu var izdot arī dienu, viņi nevar. Viņi saka, uz 1. decembri būs. Mēs testējam 4. oktobrī nebija. Tad kā jūs varat pateikt, ka 1. jūlijā būs? Ok, es beidzu debatas. Mums jāpāriet pie lēmuma pozīcijas. Man ir daži priekšlikumi, jo vienu, ko aizmirst debatātā, ja mēs šodien vispār neko nepieņemam, tad 1. decembrī jums jābūt e-receptēm. Tas ir vienkārši fakts. Bet labi, ministriem vēl vārdu, Gerhard. Jā, nu, no vienas puses izprotot veselības ministrijas šo priešlikumu, jo tas tomēr liela apjoma darbs, tomēr gribētu vēst uzmanību, ka vidas aizsardzības zinās attīstības ministrija kā atbildīgā iestāde šī procesā. Mums ir tātad līdz šī gada beigām ir jāveic šī projekta funkcionalitātes pārbaude. Un tas nozīmē, ka arī mēs gaidām no veselības ministrijas uzaicinājumu sākt šo pārbaudi, jo mums jāgūst pārliecība, ka šis projekts ir pilnībā izstrādāts atbilstoši prasībām, ir pieejams lietotājiem un gūta tāda pārliecība par tālāku rīcību. Un līdz 28. februārim ir jāsagatavo un jāiesniedz Eiropas komisijā līdz 31. martam tātad noslēguma perioda deklarācija. Tā kā šāda laika pārcelšana, protams, rada zināmas risks, un es ceru, ka mēs šī kopš ar 1. decembri varēsim sekmīgi sadarboties gan ar Nacionālo veselības dienas, gan ar veselības ministriju, lai šo pārliecību gūtu. Jā, skaidrs. Tad jādrīkst, ka jā, veselības ministrija ir nosūtīts e-pasts, un mēs arī ar NVD runājam šonedēļ arī būs nosūtīta oficiāla veistu ar uzaicinājumu, par kuru runā ministrs. Un mēs ļoti ceram, ka no 2. decembra, tad kā arī varams ir paredzējis, būs šīs te funkcionalitātes pārbaudes. Man ir jāatzīmē, kā arī minēts informatīvajā ziņojumā, projekts ir funkcionējušais, ir izrakstītas EDN lapas, ir izrakstītas e-receptes un ir arī atprečotas šīs e-receptes, tā kā pats par sevi sistēma darbojas, neapšaubāmi, ka salīdzinot, piemēram, ar to pašu pavasari, ir ievērojami uzlabojumi, bet sistēma strādā, un mēs arī strādājam pie tā, lai šī sistēma būtu funkcionāla un lai šīs pārbaudes būtu sekmīgas. Man ir tāds kopīgs piedāvājums par to, ka nu, mēs nevaram dzīvot pagātnē, mums ir jāiet uz priekšu. Ņemot vērā, ka pastāv vēl kādas zināmas bažas par datu drošību, kas ir jāpārbaud, un es ceru, ka varams arī palīdzēs visā šajās lietās, kā atbildīgais. Protams, mēs esam gatavi, lai šobrīd viņas funkcionē kā brīvprātīgi un pārceļas šo te termīnu. Labi, ja tas nav 1. jūlijas, varbūt pārceļā būs 1. septembri un punkts, bet bez termiņiem mēs nevaram. Tad nebūs nekad. Un jautājums, ka ministre, protams, Apiņkungu vēl pieminēto par NVD un visām problēmām, kas ir jānovērš ministri arī, tad informēs ministra kabinetu, tuvojoties šiem termiņam par sistēmas gatavību un arī tā arī šodien apstāties un iet uz priekšu un stiprināt to Dūklaukungs un tad ministri. Jā, paldies, premjer. Godātie kolēģi, dakteri, Apiņkungs un pārie kolēģi. Es gribētu, nu, premjera kungs jau lielāko daļu no manas teiktā, ko es gribēju teikt, pateica. Es arī uzskatu, ka jāiet ir uz priekšu. Es tiekos ar cilvēkiem laukos ļoti daudz. Un runājamies par to lietu. Jā, ir bažas. Ir reālas bažas. Tāpēc, nu, tāpēc saku Apiņa kungu piesaucu, ka šī sistēma nav novesta līdz cilvēkiem. Viņi nemāk ar viņu apieties šobrīd. Un tāpēc noteikti es atbalstu premjera kunga teikto, kad reāli vajadzētu to termiņu pamainīt,
uz priekšu iedot laiku vēl, lai šīs darbības varētu veikt. Bet dakteriem no savas puses, protams, ir jāgrib to darīt. Ir jāgrib to darīt, ir jāatrod ļoti iespējams, ka arī godātai ministrei kaut kādas papildu apmācības iespējas. Mēs, piemēram, lai ieviestu LAD, elektronisko pieteikšanos, strādājām pusgadu visos reģionos uz vietas visu lauku atbalsta cilvēki. Un sasniedzām kolosāli labus rādītājus. Es domāju, ka šī sistēma nav ne sarežģītāka, ne mazāk sarežģīta, kā elektroniskā pieteikšanās, lauku atbalsta dienestā ar visām kartēm, ar visiem zīmēm, visu pārējo. Tā kā es aicinātu premjeru, ja jūs atbalstiet, arī kolēģi atbalsta, to termiņu pagarināt, bet uz to ir jāiet, jāmācās un jāstrādā. Ministre, paldies. Paldies par ieteikumiem, ņemot vairāk tiešām, ka nav noticis šis pilotprojekts. Vienkārši tas mans lūgums būtu, ka tad es nezinu, katru mēnesī stāstu par to, cik daudz recepts un darba nespējas labs ir izrakstīts, lai redzētu, ka šis pilots tiešām funkcionē, jo mums svarīgi, ka tajā, nu, ja tas ir septembris, tomēr tas spēja pilnvērtīgi strādāt. Labi, mēs pie tā, es domāju, ka aizsardzības ministrijas solis tikai nesaka, ka nevajag arī tev. Es tikai gribēju informēt, runāt par sistēmas drošību, ka CERTS ir pirms kādu laika, pirms neilga laika vērtēja sistēmas drošību, un kopumā atzina, ka principā sistēma ir diezgan droša, ir notikuši konsultācijas, tādēļ tas, protams, ja mēs gribam perfektu sistēmu, tā ir jātestē visu laiku pastāvīgi, un, protams, ir mērķis būtu, kad identifikācija jābūt ar EID karti vai ar elektronisko parakstu, ja mēs gribam droši. Bet principā CERTS ir vērtējis drošību un lielas problēmas nav konstatētas. Jo neaizmirstat, mums šobrīd iet runa par vienu elementu, e-receptu. Mums patiesībā taču ir e-veselība jāievieš, kas ir vesels liels kompleks. Un vai tad atkal būs jautājumi par to, ka viena slimnīca par otru nedrīkstēs zināt un ka pacientu vēsturi nedrīkstēs otru zināt, tas... Tā mēs, dāmas un kungi, nekur vispār uz priekšu netiksim un rakstīsim receptus un vēl burvis sauksim palīgā pa brīdim. Lūdzu, Rērkungs. Jā, es gribētu pateikt, ka vislielākais pieaugums pagājušā gada budžetā attiecībā pret šī gada, pret iepriekšējā gada budžetu ir slimības pabalstos, tātad pieaugums ir 30%, un šis ir jautājums, kāpēc... Mēs vakar skatījāmies arī vienotības rakstā šo jautājumu, ka nav pieļaujama pārbīde, šo termiņu pārbīde. Ir ļoti daudz sūdzības no uzņēmējiem, piemēram, no apsaimniekotājiem, ka es varu būt pārliecināts, ka šodien ir ļoti daudz slimības labas cilvēkiem, kas strādā par sētniekiem, un tie nav joki, tas ir fakts. Jau esmu teicis pagājušajā gadā par... pozitīvus festivāla infekcija, kas bija Latvijā, un šī visa nauda, šīs visas izmaksas gulstās uz uzņēmējiem, jo, kā mēs zinām, pirmās 10 dienas slimības labas apmaksā uzņēmēji. Un bez tā visa vēl B sadaļa no 11. Līdz 60. Dienai ir valsts, kur ir pieaugums 30% apmērā. Neviena pozīcija. Tā nav augusta. Pat aizsardzībai mēs esam palielinājuši budžetu par 27%, laikam, ja? 22%, ja? Pie tā, ka mēs... Tā tad, un šis jautājums ir ļoti nopietns jautājums, un mums jāskatās, jo arī recepšu izrakste ir nepieciešams pēc iespējas ātrāk ieviest šo elektronisko receptu, lai būtu iespēja gan... pārējiem ārstiem saprast, kā ir ārstēts pacients, gan arī pašiem slimniekiem. Tālāk vēl viena ļoti nozīmīga, kas varbūt neatiecās uz slimības lapām un receptēm, jautājumi par invaliditāti un invaliditātes piešķiršanu. Jūs stāstat ļoti emocionālus stāstus, kas notiek ar pacientiem. Es jums varu pastāstīt tikpat emocionālus stāstus, kā tiek vazāti cilvēki ar invaliditāti, kur ir nepieciešama papildus izmeklējuma, tāpēc, ka nav skaidrības dokumentos, un mūsu normatīvi akti atļauj piešķirt invaliditāti cilvēkiem uz dokumentu pamatu. Bet to mēs darām tikai 70%, jo 30% ir nepieciešamas papildus darbības, papildus radioloģiskās darbības, papildus izmeklējuma, un tikai tāpēc, ka nav šīs te kopējās e-veselības.
arī tiem cilvēkiem, kuriem ir visvairāk vajadzīga palīdzība, būtu glābti ar bezjēdzīgām nosūtīšanām pa kabinetiem, pa papildus izmaksām ārstiem, ja būtu šī e-veselības ieviešana. Tā kā man ir tikpat daudz bēdīgu stāstu. Labi, es vairāk negribu atklāt otru apli, labi, ļoti īsi. Jā, tad es mēģināšu īsi. Ja nu mēs tiekam atzīti pa vainīgajiem, un kāpēc? Pie visām Latvijas valsts bēdām tas, ka mums palielinās pa 30% sociālie pabalsti dažādos jomās, pirmkārt, mēs pagājušā reizē esam netīšām iebraukuši lielākā bedrē, paldies, iepriekšējam ministra kabinetam patiesībā šim pašam, kas ļāva samazināt gan pacientu iemaksas, gan samazināt daudz aizpumpēt dažādos citos virzienos un atstāt veselības budžetu tik tukšu, cik viņš ir. Tādēļ tas vienmēr ir savstarpēji saistīts. Tad ir tās abas divas savienotie trauki, patīk kādam vai ne, pamazinām veselībai. Es arī neesmu nekad dzirdējis, ka labklājības ministri uzrunātu ārstu biedrību mēģināt kaut kādā veidā risināt šos jautājumus un runāt kopā ar ārstiem par šīm lietām. Tāda opcija vēl līdz šim mums nav bijusi. Es ceru, ka tagad būs. Es tieši tāpat esmu mēģinājis pietiekam daudz, mēģinājis risināt jautājumus par pilnīgi bezjēdzīgām arodu apskatēm, par pilnīgi bezjēdzīgām šoferu apskatēm un bezgal daudziem citiem jautājumiem, kas neatiecās uz mums, bet tiek spēlēta ilūzija spēle, ka mēs kaut ko darām un patiesībā mēs visādā veidā izliekamies, ka mēs kādam nosakam tieši tas pats saistīts ar invaliditāti un neticēsiet par to atbildu labklājības ministriju. Un trešais, ka es tomēr gribētu teikt, ka mēs esam ļoti atvērti, lai vispār strādātu kopā un mēs šīs vienas, otras vai trešās problēmas risinām. Es izmantosim apiņkokus šo noteikumu un strādāsim kopā. Lūdzu, Olsens. Cienējamies ministru prezidenti un ministri Latvijas ģimenes ārstu asociācija lūdz ministru kabinetu, ja pēc būtības atbilstītos izteiktos priekšlikumus, jo arī to, ko teica ministri, tiešām tās ir lietas, kas ir jārisina, bet tās nevar atrisināt ministru kabinetu zālē. Bet Latvijas ģimenes ārstu asociācija lūdz ministru kabinetu, pirmkārt, uzlikt par pienākumu veselības ministrijai, sagatavot tos normatīvo aktu grozījumus, kas ir nepieciešami, lai varētu ievērot pacientu tiesības e-darbu nespējas labas izrakstīšanas procesā un e-receptē. Un mūsu ieskatā to var izdarīt 2 mēnešu laikā, ja šī valsts pārvalde to dara, jo asociācija ir visus priekšlikumus iesniegusi un nopamatojis. Un pēc tam nodrošināt pilotu projektu, un pilotu projektam ir vajadzīgi 6 mēneši, Ja, un pēc pilotu projekta ir nepieciešams rezultātu izvērtēšana un tehniskā sakārtošana. Un tad, un ir Latvijas ģimenes ārstu asociācijas, vismaz 200 ārsti ir gatavi piedalīties pilotu projektā, un līgums par pilotu projektu jau ir sagatavots un gaida ja, šīs nepieciešamās darbības. Un pēc tam varētu lemt par šo divu produktu obligāti. Pēc gada nodibināsim nākamo darbu grupu. Brīvprātība ir tas, kas ir bez maz pilotu projekts, es tā to saprotu, jo tie, kuri negribēs, tie arī šobrīd būs pakāpeniski tikai jāiesaist. Tas viss ir liels darbs, un jūs pieminātie darbi no veselības ministrijas puses, viņi jebkurā gadījumā jādara. Tātad, ministri, vai esam gatavi tad pagarinot līdz termīnu līdz 1. septembrim, vai nav vajadzīgs, kā ministra kundze? Un iet uz priekšu. Ministra. Pagarināto. Labi, tātad nav iebildumu pagarinām līdz 1. jūlijām un ministre septembrim. Un ministre informēs mums, tojoties šim datumam par visām darbībām, kas ir veiktas ieviešanas procesā un sekosim viņam līdzi, ieskaitot diskusijas ar apiņkungu par nepieciešamām pārmaiņām ministrijas struktūrās un labāku darbu. Paldies, esam vienojušies pieņemam zināšanai. Ejam tālāk. 2.7. lūdzu noteikumu projekts grozījumu ministra kabinēta 2005. Gada 8. marta noteikumos recepšu vērdlapu izgatavošanu, uzglabāšanu, kā arī recepšu izrakstīšanas un uzglabāšanas noteikumu. Lūdzu veselības ministrija. Tātad noteikuma projekts paredz saglabāt pienākumu aptiekam ar 1. decembri tiešsaistē sniegt datus pāri izsniegtiem zālēm, ja recepti ir izrakstīti elektroniski.
nosaka, ka būs pienākums arī sniegt informāciju par izrakstītajām zālēm obligāti no 1. jūlija, un tad šeit šajo noteikumu projekta 1. jūlijas atbilstoši iepriekšējā jautājuma lemtēm ir jābūt aizstātam ar 1. septembrim. Papildināt 7. pielikumu noteikumi paredz ar jaunu augstā farmakovigilances riska vielu acitrīnu, un noteikti ierobežojums attiecībā uz maksimālo efedrīnu hidrohloridu saturošu medikamentu izrakstīšanu uz vienas receptes. Lūgums atbalstīt šos te noteikumus ārā attiecīgi mainot 1. jūlijas uz 1. septembrī. Paldies. Jautājums nav? Apstiprinām. 2.8. Grozījuma ministra kabineta 2008. gada 15. septembra noteikumos numurs 746 ar noteiktām slimībām slimojošu pacientu reģistra izveides, papildināšanas un uzturēšanas kārtību. Lūdzu, veselības ministrija. Tātad, lai nodrošinātu iespēju ārstniecības iestādēm uzsākt reģistru lietošanu vienotajā e-veselības sistēmā, noteikumi paredz noteikt pārējais periodu, un šeit atkal ir jāizstē, būs 30. augusts, kad ārstniecības iestādes datus, kas šobrīd sniedz vainu veselības informācijas sistēma, kas nepieciešams funkcionalitātes pierādīšana, un tad no 1. septembra tad tikai veselības informācijas sistēma kā obligāta lietojuma. Saņemti tieslietu ministrijas iebildumi daļai ņemti vērā ar pāriem saskaņots. Ja, paldies. Jautājumu nav. Apstiprinām arī šos. Paldies. 2.9. Noteikuma projekts grozījuma ministra kabineta 2001. Gada 3. aprīļa noteikumos numurs 152 darba nespējas lapu izsniegšanas kārtību. Šie noteikumi paredz arī termiņa pagarināšanu, iesniegti bija ar termiņu attiecīgi 1. jūlijas, šeit vienkārši tehniski tagad ir jaunamaina uz 1. septembri, no kura darba nespējas lapa izrakstīta tikai veselības informācijas sistēma un attiecīgi visos pārējos gadījumos. Jautājumi? Iebildumi nav? Apstiprinām. Paldies. 2.10. Noteikuma projekts grozījuma ministra kabineta 2014. gada 11. marta noteikumos numurs 134 noteikumu par vienoto veselības nozares elektronisko informācijas sistēmu. Lūdzu. Tad grozījuma projekts piedāvā pārlikt atkal EDNL recepšu izrakstīšanu ārstniecības iestādēm un noteikt, ka tā ir brīvprātīga. Nodrošina iespēju pakapeniski ievadīt datus pacienta reģistra datus veselības informācijas sistēma, paredz iekļaut datus par pacientu vakcināciju, pagarināt termiņu vienotā autentifikācijas veida lietošanai, kas ir attiecīgi 19. gada 1. janvāris, un projekts paredz ar 2018. gada 25. maija pacientam nodrošināt tiesības veselības informācijas sistēma aizliegt pieju atsevišķam ārstniecības iestādim un atsevišķam ārstniecības personam visiem atsevišķiem veselības informācijas sistēmu uzkrātiem datiem. Pievienotais protokola lēmums attiecīgi paredz uzdevumu veselības ministrijai izvērtēt ministru kabineta noteikumos 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 un 20 pieliekuma iekļautos datus, nodalot datus ārstniecības vajadzībām no datiem statistikas vajadzībām un nodrošināt ārstniecības personam piekļuvi tikai tiem datiem, kas nepieciešami ārstniecības nodrošināšanai. Šeit mums ir bijuši tieslietu ministrijas un valsts kancelējas iebildumi, kas ir daļai ņemts vērā ar pārējiem saskaņots, un tad mums ir priekšlikums tās pašas darba grupas ietveros, ko mēs minējam pie informatīvā ziņojuma, izdiskutēt arī šos te jautājumus par datu piekļuvi, jo līdz šim, teiksim, ārstu profesionālo organizāciju viedoklis bija par pilnīgo datu slēgšanu visiem. Tātad jums ir palicis veselības ministrijas šīs diskusijas
Tieslietu ministrija lūdzu. No Tieslietu ministrijas puses mums ir jāvēršot uzmanību, ka šobrīd ir paredzēts, ka tie dati, kas tiek savākti par veselības aprūpu, par mērķi organizēt šos veselības pakalpojumus, tiek glabāti 75 gadus pēc pēdējā ieraksta. Un mūsu skatījumā tieši veselības aprūpas pakalpojumu nodrošināšanai noteikti nav nepieciešams glabāt 75 gadus, tos var nodot arhīvam un tālāk analizēt tām vajadzībām, kas ir piemēram pētīt kādi kopumā ar veselības situāciju valstī un analizēt kaut kādu slimību, attīstības tendences un tam līdzīgi. Un tur šī konkrētie medicīnas dati nav sasaistām kopā ar konkrēto personu, kura ir bijusi viena vai otra konkrētā slimība, bet viņi var tikt vai nušifrēti vai anonimizēti un tam līdzīgi. Šobrīd noteikuma projekts tādu neparedz, un mūsu skatījumā tas ir ļoti svarīgs aspekts, par ko noteikti ir jārunā un jānodrošina. Jau pieminētā datu nodalīšana statistikas vajadzībām un konkrēto pakalpojumu sniegšanai un arī iespēja pacientam daļu no saviem datiem nepieļaut vispārējai piekļuvei, jo, piemēram, mūsu skatījumā nav nepieciešams zobārstam piekļūt pilnīgi visiem slimību personas veselības datiem, un šādai iespējai pacientam būtu jānodrošina, un mūsu skatījumā tas ir ļoti svarīgs aspekts, kas ir jāgarantē pacientam šādas iespējas, un mūsu skatījumā vismaz būtu jāpamato šis pārējais periods līdz 2018. gada 25. maijam, kādas darbības tiks veikts, lai garantētu personu pacientu tiesības, sargāt savus datus attiecībā uz šiem veselības informāciju par personas veselību, jo vienkārši atsaukšanās to, ka tās sistēmas pārmaiņas nebūs īsti samērīgi no satversmes viedokļa, kur ir jāgarantē atbilstoši tā 96. pantam personu tiesības privātās dzīves neaizskaramību. Paldies, kā veselības ministrija šo norisinās, lai... Nu, tātad mums ir paredzēta tā darba grupa pār datu aizsardzību, tā jau skaitā mēs attiecīgi šajā darba grupā diskutēsim arī šo jautājumu. Šobrīd mums nav cita risinājuma, kā noteikt šo pārējais periodu, un tas ir saistīts ar datu migrāciju no slimību profilakses kontroles centra uz šo te vienoto veselības informācijas sistēmu. Un kas jādara tagad? Mēs aicinātu akceptēt esošos noteikumus, un ir uzdots uzdevums protokola lēmuma. Mums būtu jāprecizē protokola lēmums. Mēs vismaz no savas puses gribētu nu, tādus precīzākus tos uzdevumus sadalījumus un termiņus, lai gūtu pārliecību, ka 18. Gada tur noteikto māju datumu tiešām šī datu aizsardzība tiktu paredzēta, un tas tā kā nebūtu dažus mēnešus pirms šī datuma nu, kaut kādas grūtības, ka tas nav ticis darīts, jo tie ir ļoti sensitīvi personu dati, un tie ir noteikti, par tiem ir jārūpējās, un tomēr mums būtu lūgums arī mazliet papildināt anotāciju, kāpēc ir nepieciešams šis pārējais periods un kādā veidā tad nu, kopīgi tiks domās par šo datu aizsardzības jautājumu. Ņemot vērā, ka termiņi ir tagad arī pagarināti, saprot laiku, mums ir anotācija, var precizēt un protokola lēmumu līdz parakstīšanai var to šim arī precizēt ar uzdevumiem. Tā varam vienoties. Tad apstiprinām. Labi. Paldies. Apstiprināts. Nākamais jautājums 2.11. Informatīvais ziņojums par medikamentu iepirkumu organizēšanu kapitāla sabiedrībās, kurās veselības ministrija ir valsts kapitāla daļa turētā, izmantojot elektronisko iepirkumu sistēmu. Tātad veselības ministrija ir pamatojoties uz kabineta 31. Māja sēdes protokola doto uzdevumu, ir iesniegusi šo informatīvo ziņojumu, kur lielākā daļa kapitāla sabiedrību norādīja uz trūkumiem procesa. Pēc mūsu ieskatiem būtu liederīgi šobrīd turpināt līdzšinēju iepirkumu veikšanas procesu, veicot konkursus, bet pirms pasūtījuma veikšanas pārbaudīt EIS sistēma, ievērojot saimnieciski visizdevīgākā piedāvājuma principus, un pēc plānotu veselības nozares reformu veikšanas 17. Gada, veidojot institūciju vai iestādi, kas būtu kompetenta centralizēt medikamentu un medicīnas preču iepirkumu organizēšanu. Paldies. Jautājumi? Lūdzu, Rēnkungs.
Jā, es domāju, ka šī lieta ļoti atbalstām, un mēs esam veikuši eksperimentu savā ministrijā iepērkot aprīkojumu, kas bija elektroniski iespējams iepirkt, un vienas vienības cena bija apmēram 40 eiro, un iepērkot centralizēt visai sistēmai, vienas vienības cena bija 11 eiro. Līdz ar to tas ir neticami, bet šis te samazinājums bija gan izvēj 4 reizes, un es domāju, ka tā ir ļoti pareiza lieta. Paldies, saprat, tas ir atbalsts. Jautājumu citu nav, iebildumu nav, apstiprinām. Ejam tālāk. Man ir piedāvājums iet līdz beigām šodien. Ņemot vērā, ka es redzu tikai vienu diskutējumu vēl jautājumu ļoti. Ja nu tur mēs aizķersimies, tad būs problēmas. Un līdz ar to mums ir atklātā sadaļa izskatīt.